Drīz mūsu valsts svinēs savas pastāvēšanas 100. Gada dienu. Lai uzzinātu, kā svinēsim Latvijas dzimšanas dienu, kultūras ministrija ir uzsākusi diskusiju ciklu, kuras laikā paust savas domas par šo jautājumu tiek aicināta pilsētas vadība, valstiskās un nevalstiskās organizācijas. Viena no diskusijām norisinājas Daugavpilī Marka Rotko mākslas centrā. Mūsu kopīgā 100. Gadas darba grupa, kurā vēlas nonākt līdz kaut kādam rezultātam, līdz koncepcijai un līdz koncepcijas iesniegšanai un arī kaut kādām budžeta aplēsēm šim te 100 gadus projektam, lai varētu iesniegt valdībā, lai saprastu, kas tad ir svarīgs Latvijā, Latvijas iedzīvotājiem un lai panāktu iedzīvotāju un visu cilvēku līdzdarbošanos. Kā uzsver darba grupas vadītāja, ik viens Latvijas iedzīvotājs tiek aicināts jau tagad padomāt, kādu dāvanu viņš varēs pasniegt savai valstī. Projektiem, kas tiks izstrādāti, jābūt inovatīviem un jāpiesaista jauniešu uzmanība. Daugavpils diskusijās dalībniekam jau ir savas domas, kādas dāvanas viņi varētu pasniegt Latvijai. Mēs jau 3 gadus atpakaļ Daugavpils Latvijas biedrība uzaicinājām visas pārējās etniskās biedrības un spriedām jautājumu par kaut ko paliekošu, ko Daugavpils varētu dāvināt 100 gadai, Latvijas 100 gadai. Un tas būs piemineklis. Varbūt varētu būt koks, simboliski koks, dzīvības koks, kur katra tautība, kas dzīvo Daugavpilī, varētu ierakstīt šī savā valodā šī piemineklī devīzi. Domāju, ka varētu padomāt arī par tādām idejām kaut kāds kopīgi, kas paliek gan reģionam, pieņemsim, gan varbūt arī Latvijā plašāk, lai mēs izskanētu arī starptautiski, ja, varbūt kopā ar igauņiem, lietuviešiem, varbūt kaut kur vēl plašāk, ja, tāpat kā Baltijas ceļa laikā, kad, nu, tas tika diezgan plaši arī tā. Varbūt arī kādu Guinness rekordu varētu arī uzstādīt sakarā šiem pasākumiem, vai tas ir sadoties rokā. Pa visu, pieņemsim, Latvijas perimetru izveidot vienu tādu dzīvu cilvēku, kā saka, ķēdi, un par godu, kā saka, Latvijas 100 vai vēl kaut kādu citu projektu realizēt. To, ko mēs varētu piedāvāt, ir, mēs te apsēdāmies un nolēmām, ka viens no tiem pasākumiem, ko mēs varētu piedāvāt, piemēram, būtu kaut kādas konferences organizēšana, kas būtu veltīta Latvijas 100 gadai, studenta vidū gan no Daugavpils, gan no Latvijas, no Liepājas, no visām Latvijas pusēm. Publiskās diskusijas jau ir izskanējušas Rīgā, Cēsīs un Liepājā. Darba grupa dosies arī uz Jēkabpili, Jelgavu, Valmieru un Alūksni. Diskusiju nobeigumā tiks organizēta online konference, kuras laikā pārstāvi no katras pilsētas pārunās apkopotās idejas.